Piektās klases trešais uzdevums. Zīmējumā katrā aplītī ierakstīt vienu ciparu, katrā aplītī citu. Tā lai katros trīs aplīšos, kas atrodas uz vienas taisnes, ierakstīto skaitļu summa būtu viena un tā pati. Pirms risināt, mēģināsim saprast, vai mēs saprotam uzdevumu nosacījumus. Ko nozīmē atrasties uz vienas taisnes? Nu, te tās taisnes ir pat sazīmētas. Ja mums ir šajā virzienā summa, šīs trīs, tad otras trīs, un arī pa horizontāli un vertikāli, tad šeit un šeit visas tās summas būs vienādas. Un vēl viena lieta, ka mums ir jāizmanto cipari. Ciparu pavisam ir 10. Un katrā aplītī jāraksta cits, aplīšu ir 9, tad viens cipars paliks neizmantots. Nu, un vēl mēs arī nezinām, kāda ir summa. Nu, un tātad mums vispirms ir jāizvēlās, kurus 9 ciparus mēs ņemsim. Nu, lai nebūtu daudz jādomā, mēs varam paņemt, teiksim, no 1 līdz 9 visus ciparus. Un tad mēģināsim noskaidrot, cik liela ir šī skaitļu summa. Nu, un to var iegūt, izmantojot tādu matemātikas metodi, saskaitīt vienu un to pašu dažādos veidos. Tātad mēs apzīmēsim šo summu ar burtu S, ieviesīsim apzīmējumu un, teiksim, saskaitīsim visas šīs slīpās rindiņas. Un no vienas puses viņas visas saskaitot mēs iegūsim 3 S, tās ir 3 vienādās summas. No otras puses viņās ir visi šie mūsu izmantotie cipari. Tātad tas ir tas pats, kas 1 plus 2 plus un tā tālāk plus 8 plus 9. Ja mēs te no galiem sākam skaidīt 1 plus 9, 2 plus 8 un tā tālāk, mēs iegūstam viegli, ka rezultāts ir 45. Tātad tā summa, ja mums cipari izvēlētie ir no 1 līdz 9, tad summa ir 3 summas ir 45, summa ir 15. Nu, un vēl mums vajadzētu saprast, cik tā kā to veidu ir ļoti daudz, kādos mēs varam ierakstīt, jāsaprot, kā izpildīt šo kvadrātu. Nu, un, protams, to varētu arī uzminēt, ko mums rakstīt vidū, bet mēs mēģināsim izskaidrot. Iedomāsimies, ka mums šeit mēs gribam zināt, kāds skaitlis ir rakstīts kvadrātam viducītī. Apzīmēsim viņu ar burtu A. Nu, un šis skaitlis piedalās vairākās summās. Viņš piedalās horizontālajā summā, vertikālajā summā, nu, un divās slīpajās. Un šeit arī visi gali. Tātad viņš pavisam 4, ja mēs saskaitām atkal izmantojot to pašu metodi, saskaitīt vienu un to pašu divos dažādos veidos no vienas puses, tās ir vienkārši 4 summas, jeb 60. No otras puses šeit katrs cipars piedalās vienu reizi. Tātad tur ir 1 plus 2 un tā tālāk plus 9. Nu, un to vidējo skaitlīti A mēs esam ieskaitījuši, te kaut kur vienreiz viņš mums ir noslēpies, plus viņš ietilpst visās 4 summās, tā ka viņš vēl 3 reizes nav ieskaitīts. Tad vēl jāpieskaita 3 A, jo pavisam viņš ietilpst visās 4. Nu, un tā tad iegūsim, ka 4 summas, tas ir 60, ir vienāds ar 45 plus 3 A, jeb iegūsam tam A, 3A ir 15 un A ir 5. Tātad mēs iegūstam tādu faktu, kurš mums faktiski jau varētu arī bez rēķināšanas uzminēt, ka te vidū jādzīvo pieciniekam. Nu, un tad mums ir vairākas iespējas. Mums ir daži citi interesanti cipari, piemēram, vienenieks. Ja mēs viņu kaut kur ierakstam, tad tas nozīmē, ka citus mazus ciparus mēs viņam tūmā rakstīt nedrīkstam. Nu, iedomāsimies, ka tas cipars vienenieks ir ierakstīts stūrī. Tad mums sāksim šķirot gadījumus. Pirmais gadījums ir vienenieks ir stūrī. Kaut kur kvadrātam. Nu, un ja tas ir kāds no stūriem, mēs pagriezīsim tā, lai viņš būtu pašā augšā. Tātad vienenieks mums būs šeit, un divnieks nedrīkst atrasties nedz pretī, nedz arī uz kādas no šīm augšējām malām, tad viņš ir kaut kur apakšējai malai pa vidu. Nu, un mēs iedomāsimies, ka viņš ir šeit, teiksim.
Viņš varētu būt arī pretējā pusē, bet tas ir spoguļi simetriski, tad mums tā bilde vienkārši apgrieztos otrādi. Nu un tik līdz kā mēs šo esam ierakstījuši, tad mēs visu pārējo jau varam atjaunot. 1 plus 5 ir 9, tātad šeit 1 plus 5 ir 6, tātad šeit ir jābūt 9 niekam. 9 plus 2 ir 11, tātad šeit ir 4 nieks, šeit ir 6 nieks, šeit mums sanāk 0. Kas nav labi, jo tādu ciparu mēs nebijām izvēlējušies, un pretī tai nullē ir desmitnieks, kas ir vēl sliktāk, jo tas vispār nav cipars. Un 2 plus 7 te kopā it kā sanāktu labi, bet te varētu būt tātad astoņnieks. Bet, kā mēs redzam, ciparus 3 un 7 mēs vispār neesam izmantojuši, savukārt mums ir parādījušies 0 un 10. Tātad vieninieku stūrī likt nevar. Šis gadījums neder. Nu, un ja vieninieks nav stūrī, tad stūrī varētu atrasties divnieks. Nu, tātad divnieks ir stūrī. Aplūkosim šo situāciju, tātad uzzīmēsim visus aplīšus. Tad arī divnieku uzgriezīsim pašā augšā. Ja viņš nav nonācis jau augšā, piecinieks būs vidū, nu un viennieks būs kaut kur šeit apakšā. Uz kādas no šīm malām tieši pretī viņš būt nevar. Un uz šīm sānumalām viņš arī nevar augšējām būt. Nu, un sarakstīsim visus pārējos. Tātad, pretī divniekam ir astoņnieks, šeit ir sešinieks, četrinieks, astoņi un četri ir 12, tātad te ir 3, te ir 7 un šeit ir 9. Tātad esam ieguvuši veiksmīgu aizpildījumu, tad divnieku stūrī likt var. Nu, un, protams, mums ar šo piemēru pietiek. Mēs varam uzskatīt, ka mēs uzdevumu jau esam atrisinājuši. Nu, un, ja kāds vēlas, var pārbaudīt arī visādus citus gadījumus. Teiksim, kas notiek, ja izvēlas nevis cipars no 1 līdz 9, bet kaut kādus citus. Bet to variantu skaits nebūs pārāk liels. Patiesībā jūs varat patstāvīgi pārliecināties, ka ir vēl viena iespēja, kas, ja notiek, ja izvēlas cipars no 0 līdz 8, tad arī var uztaisīt vienu atrisinājumu, kurš ir ļoti līdzīgs šim iepriekšējam, tikai no katra cipara viena vienība ir atskaitīta nost. Un visi pārējie varianti ir tikai pagriezieni dažādi vai spoguļa attēli. Un visbiežāk šo bildīti attēlo pa apgāstu pa 45 grādiem. Un ja mēs viņu pa 45 grādiem apgāžam, tad mēs iegūstam daudz tradicionālāku režģi ar 3x3 rūtiņām, kur katrā jāieraksta skaitlis tā, lai rindās, kolonnās un pa diagonālēm summas sakristu. Un šo sauc maģis par maģisko kvadrātu. Tad faktiski mēs esam atraduši maģisko kvadrātu priekš skaitļiem 1 līdz 9.